Latvija var lepoties, ka tā ir spēcīga izglītības sistēma medicīnas jomā un tā spēj sagatavot augstas kompetences profesionāļus visās medicīnas jomās, kas nebūtu nebāzējis tikai galvaspilsētā un privātajās medicīnas iestādēs, bet arī reģionos. Tā piemēram, Jēkabpils reģionālā slimnīca pamatoti var apgalvot, ka šobrīd spēj nodrošināt pilna cikla uroloģisko slimību diagnostiku un ārstēšanu. Šobrīd mēs strādājam uz kopumā uroloģisko pakalpojumu attīstību, jo īpaši akcentējot šo te iespēju dienas stacionārā veikt mazinvazīvas operācijas, pēc kurām tad pacients tajā pašā dienā vai vēlākais nākamajā dienā var atgriezties darba gaitās atpakaļ, kas mūsu situācijā nu kopumā valstī ir būtiski, lai mēs nepazūdam no šīta darba tirgus. Jēkabpils reģionālās slimnīcas uroloģijas nodaļu vada jauns ārsts – urologs Māris Vlazņevs, kas savu rezidentūru aizvadīja Rīgas Austrumu klīniskajā universitātes slimnīcā, kas ir kā cēmulā uz inovatīvo uroloģisko pakalpojumu attīstībā. Jēkabpils slimnīcā uroloģijas, teiksim, ietvaros vai uroloģijas nodaļā tiek nodrošināts liels klāsts šo te uroloģisko operāciju. Sākot no operācijām, kas ir saistītas ar ārējo dzimumu orgānu patoloģijām, gan beidzot arī ar nierakmeņiem un kādām lielākām operācijām. Līdztekus jaunu speciālistu piesaistē tika veikts arī būtiskas investīcijas diagnostisko un ķirurģijas iekārtu iegādē. Raugoties uz Eiropas līmeni, un gan no ārstēšanas viedokļa, gan no tehnoloģiju iespējām. Mēs soļojam progresīvi un skatāmies šīs te modernās iespējas un tehnoloģijas pakalpojumu sniegšanā. Jēkabpils reģionālās slimnīcas uroloģijas nodaļa specializējas minimāli invazīvu dažādu labdabīgu uroloģisku patoloģiju ārstēšanā. Pirms operācijas periodā būtiska loma ir kvalitīvai diagnostikai, kas spēj saskatīt izmaiņas vien dažu milimetru izmērā, kas tādējādi sniedz iespēju efektīvāk plānot paredzēto operāciju. Protams, zelta standarts daudzās patoloģijās ir sonogrāfija, jo ar šo aparātu, kas ir, viņš ir īpaši tendēts uz šīm te minimāli invazīvajām procedūrām, gan uz izmeklēšanu, gan arī uz tādām kā nelielām operācijām. Un ar šo sonogrāfijas ierīci mēs to spējam izdarīt, teiksim, bez vispārējās anestēzijas, tikai ar lokālu anestēziju. Ņemot vērā, ka viena no biežāk sastopamajām uroloģiskajām saslimšanām ir nierakmeņi, lai sniegtu pacientam pilnvērtīgu modernu medicīnisko palīdzību, tika iegādāta jaunākās paaudzes lāzeriekārta akmens momentālai saskaldīšanai. Ar to mēs spējam saskaldīt jebkuras cietības akmeņus un nav nepieciešama šī te agrāko laiku grieziens cilvēka ķermenī, lai tiktu līdz tam akmenim, ja viņš ir iestrēdzis un nenāk ārā ilgstoši un rada draudu dzīvībai. Tad šobrīd mēs to spējam veikt kā kur reizi, bet vidēji tas ir stundas laikā un pēcpusdienā vai nākamajā rītā pacients jau var doties mājās. Ik viens slimības veiksmīgas ārstēšanas pamatā ir agrīna atklāta patoloģija. Tādēļ, ja jūtat sapas vēdera lejas daļā, urinācijas laikā vai mana tasins piejaukuma urīnā, nekavējoties ieplānojot urologu apmeklējumu un ziniet, ka Jēkabpils reģionālajā slimnīcā saņemsiet ne tikai ātru, bet arī kvalitīvu diagnostiku un ārstēšanu.